Sveicināti no dažādām vietām Latvijā. Mums ir pievienojušies cilvēki gan Zoom platformai, gan arī sveiciens tiem, kas mūs vēro Facebook tiešraidē. Un mani sauc Ieva Upeslēja, esmu projektu koordinātori Jaunas starptautisko programmu aģentūrā. Un šodien man ir tas prieks jūs sveikt kārtējā darbs ar jaunu šodien rīt webinārā. Un šīs dienas webināra tēma ir projekta kā daļa no ilgtermiņa darba ar jaunatni pašvaldībās. Un es aicinu savu kolēģi, ar ko es šodien kopā vadīšu šo semināru, šo webināru Rudītu Murašavu, tad iepazīstināt vairāk ar webināru saturu un arī ar sevi. Labrīt visiem! Jā, prieks redzēt jaunatnes jomas aktīvistus no visas Latvijas, kuri grib dzirdēt šo stāstu, kā projekta var būt kā daļa no ilgtermiņa darba ar jaunatni pašvaldībā. Tad es esmu Rudīte Muraše un šajā mirklī strādāju Brocēnu novada pašvaldībā par projektu vadītāju. Bet pirms kāda laika mēs ar Ievu kopā izstrādājām šo te materiālu, kas saucās projekti kā daļa no ilgtermiņa strateģiskā darba ar jaunatni pašvaldībās. Un mēs izstrādājam šo te metodisko materiālu kopā ar aģentūras pārstāvjiem un Ievu, balstoties uz savu pieredzi un apkopojot arī dažādus dokumentus. Un tā mūsu pamatideja bija tāda, kā tad veidot šo te ilgtermiņu darbu ar jaunatni tieši izmantojot projektus. Jo mēs zinām, ka šo te darbu ar jaunatni nav tik vienkārši veidot, un reizēm tam nav arī pietiekoši finansējums, un tāpēc projekti ir lieliski iespēja, lai pierādītu gan pašvaldībai, gan sev pašiem par to, ka jaunatnes darbs ir nozīmīgs un tas, ko mēs šajā jomā varam izdarīt. Un tad mēs šo te materiālu veidojam kopā ar aģentūras darbiniekiem, un kāpēc varbūt mūs arī jau iesaistīja, jo aģentūra uzskatīja, ka mums ir diezgan liela pieredze tieši darbā ar jauniešiem, gan pašvaldībās, gan nevalstiskajā sektorā, jo es vairāk kā 10 gadus strādāju Saldo jauniešu centrā Šķūnis un biju gan jaunatnes darbinieks, gan jaunas lietas speciālists, un paralēli vadu arī nevalstisko organizāciju Saldas jauniešu dome, es un mēs. Un tad varbūt es došu atkal vārdu Ievai, un Ieva pastāstīs par sevi, kāpēc gan arī Ieva bija iesaistīta šajā te metodiskā materiāla veidošanā. Un es par to laiku mēģināšu sakārtot prezentāciju. Ieva? Jā, paldies, Rudīte. Jā, arī man tā pieredze jau ir vairākus gadus. Es esmu strādājusi gan par jaunas lietas speciālistu un novadu pašvaldībā, gan arī koordinējusi darbu jauniešu centrā, arī iepriekš strādāju sociālās palīdzības koordinācijas centrā, kā projektu vadītāja tieši jaunas jomā, un kā arī vadību biedrību, kurā mēs īstenojam dažādas jaunas jomas projektus. Un šodien, kā jau Rudīte teica, ka šajā metodoloģiskajā materiālā mums bija iespēja apkopot gan savu pieredzi, gan arī citu kolēģu pieredzi, kas jau ilgstoši strādājuši jaunatnes jomā. Savukārt šodien mēs varbūt pieskarsimies tādiem dažiem šiem te ieteikumiem, tādām būtiskākajām lietām, un mēs esam aicinājuši arī kolēģus pārstāvis no pašvaldībām padalīties ar šo te reālo projektu pieredzi. Un pagaidām vēlāk mēs arī iepazīstināsim ar viņiem, lai paliek pagaidām tādai patīkamai intrikai. Un kopumā mēs šodien plānojam, ka webinārs ilgs apmēram 1,5 stundu līdz kādiem 11:30, nu, varbūt nedaudz ilgāk. Un pašā noslēgumā mēs aicināsim arī Latvijas jaunatnes padomes pārstāvi Renāti Mencerdoru pastāstīt par jaunu tādu materiālu, kas ir tapis kā tāds lielisks atbalsts pašvaldībām darbam ar jaunu šajā laikā, kad notiek šī te administratīva teritoriāla reforma. Un vēlos informēt, ka šī webināra ieraksts vēlāk, šis webinārs tiks ierakstīts un vēlāk arī publicēts aģentūras YouTube kanālā ar subtitriem latviešu valodā. Un es aicinu arī uzdot, ja jums ir kādi jautājumi, droši uzdodos šos jautājumus čatā šeit Zoom platformā, arī Facebookā,
un kolēģi mums arī palīdzēs apkopot šos jautājumus, un uz kuriem mēs centīsimies arī atbildēt. Nu, lūk, tad turpinam tālāk. Nu jā, un šeit jūs tagad ekrānā redzat mūsu un Ievas gara darbu, pie kura mēs patiešām ļoti, ļoti sirsnīgi un interesants mums bija šis laiks veidot metodisko materiālu. Tas metodiskais materiāls ir neliels, bet es pieņemu, ka kāds no viņiem, no jums jau ir arī redzējis šo te materiālu papīra formātā, bet šeit ir tāda materiāla vāciņš un saturs. Un, ja jūs nu, varat izlasīt šo te saturu, protams, ka katrs no šīm tēmām ir veselas diskusijas, vesela webināra, veselas sarunas, veselo apmācību vērts, bet mēs tādā ļoti īsā koncentrētā veidā šajā webinārā mēģināsim ieskicēt tās savas atziņas, ko mēs esam ieguši gan pieredzē, gan citu pieredzē, gan studējot dažādus dokumentus, un tad būs arī pie katras jums būs arī viens projekta piemērs, kurā profesionāļi tātad dalīsies ar savu pieredzi. Bet tas, ar ko mēs sākām un ar ko arī es gribētu sākt, ir šis te jautājums par to, droši vien, ka jūs katrs pats varat padomāt, kā ir attīstījies darbs ar jaunatni un šī te darba ar jaunatni sistēmu jūsu pašvaldībā, atkarībā no tā, cik ilgi jūs esat jomā. Droši vien, ka būtu interesanti arī paskatīties, kā tas ir noticis, jo mazāk vai vairāk darbs ar jaunatni katrā pašvaldībā ir attīstījies, bet attīstījies ļoti atšķirīgi. Un droši vien, ka daudz kas ir atkarīgs no tā, kurā vietā jaunatnes darbs ir sācies, kurš cilvēks šo darbu ar jaunatni ir sācis, cik daudz ir bijis finansējums, kāds ir bijis atbalsts no pašas sākuma šai te jomai, cik regulāri ir bijuši finanšu resursi, vai ir noskaidrotas un kādas ir jauniešu vajadzības konkrētajā pašvaldībā. Un viens arī no tādiem pamatjautājumiem, ko mēs esam sapratuši, arī tas, cik bieži mainījās un mainās jaunatnes darbinieki, un teiksim, cik daudz savā laikā paspēja sakārtot šo sistēmu, lai tā darbotos jau bez tā cilvēku un nākošais cilvēks varētu turpināt. Un, protams, arī viss kopā, ja mēs paskatītos arī tādā darba ar jaunatni attīstību pašvaldībās un saistībā ar projektiem, aģentūras administrētajiem, tad diezgan liela nozīme ir arī tam, cik daudz pašvaldība iesaistās dažādos projektos, un tāpēc mēs vēlreiz gribam šo akcentēt. Bet, protams, ka ne jau jaunatnes darbs vai darbs ar jaunatni nav par jaunatnes darbiniekiem, tas ir galvenokārt par jauniešiem, un tāpēc, jā, Ieva? Jā. Un varbūt, lai mēs tā kā virzotos priekš, vēlreiz paskatīsimies, nu, kas tad ir darbs ar jaunatni un kas ir tas darba ar jaunatni mērķis. Ja? Tad tas ir, tā ir, darba ar jaunatni mērķis ir uzlabot jauniešu dzīves kvalitāti, kā rezultātā tad jaunieši ir paši gatavi uzņemties atbildību gan par sevi, savu kopienu, savu valsti. Tie ir jaunieši, kuri atraduši savu vietu sabiedrībā, kuriem ir savas iniciatīvas, kuri ir līdzdarbojas. Jaunieši, kuri izvirs savus mērķus un kuriem ir kompetences, lai arī savus mērķus sasniegtu. Un tālāk, Rudita, var pārlikt tālāk. Ja mēs paskatāmies uz darbu ar jaunatni, darbu ar jaunatni uzdevumiem, šeit mēs esam tā kā atspoguļojuši šos te galvenos uzdevumus, bet, protams, šie uzdevumi varbūt arī atbilstoši dažādi saistībā ar konkrēto pašvaldību, ar jauniešu vajadzībām, pašvaldības vajadzībām. Bet ir arī pamat uzdevumi, kurus arī definē jaunatnes likums, un tie ir neformālā izglītība, ko mēs neformālās izglītības pasākumu, programmu un projekti, kas sekmē kompetenču attīstīšanu jauniešiem. Tas ir liederīgs brīvā laika, pavadīšanas iespējas jauniešiem, kā arī jauniešu iniciatīvu atbalsts un arī informācijas sniegšana jauniešiem atbilstoši viņu vajadzībām. Un atgriežoties pie šī te metodoloģiskā materiāla,
materiāls ir arī balstīts uz, šī, uz šim te darba ar jaunu pamatu uzdevumiem, arī uz tādām jomām, atbildībām, kas, protams, savstarpēji ir ļoti saistīts un arī, kā teikt, pārklājas un vienu otru papildina, un tad izejot no šīm te galvenajām tēmām, kā mēs arī turpināsim šīs dienas webināru, es arī katrai šī te jomai ir atspoguļots, kā tad projekts var, var būt kā tāds lielisks rīks, lai sasniegtu mērķus kādā no šajām te sadaļām jomām. Jā, un tad pirmā joma, par ko mēs gribam runāt, varbūt šodienas webināru mēs esam taisījuši mazliet atšķirīgi no tā, kāds ir izkārtojums metodiskajā materiālā, bet mums ar Ievu likās, tā kā laiks ir pagājis, ka mazliet arī pārstrukturējām. Un patiesībā, kā es jau teicu, mums ar Ievu šis laiks bija ļoti interesants. Mēs iepazināmies gan ar jaunatnes darba vēsturi, gan Latvijā, gan arī Eiropā, ar dažādiem piemēriem pašvaldībās, un mēs ļoti ieguldījāmies un meklējām arī atbilstošus teicienus. Bet, diemžēl, šie teicieni metodiskajā materiālā nav, un tāpēc man ir liels prieks, ka ir šis te webinārs, kur mēs varam tos savus atrastos teicienus pielikt, un tātad katras tēmas sākumā ir šis te atbilstošais teiciens. Un šī tēma tātad par darbu ar jaunatni, iesaistīto kvalifikāciju, un šeit mēs runājam par jaunatnes darbiniekiem un jaunatnes lietu speciālistiem. Un mana un arī Ievas vislielākā pārliecība, ka jaunatnes darbinieka pamata uzdevums ir tiešām izprast šo te neformālās mācīšanās procesu un apgūt prasmes to vadīt. Un jaunatnes lietu speciālistam vēl pie visas šī neformālās izglītības izpratnes ir jābūt izpratnē vispār par jaunatnes politiku un par jaunatnes procesa vadīšanu. Un patiesībā, ja mēs runājam par darbā ar jaunatni iesaistītajiem, tad, protams, tādā profesija aprakstā, kas gan nu, mums šajā mirklī nav profesiju klasifikatorā, bet nu, mēs ceram, ka šīs profesijas turpinās darboties, bet bez šīm divām profesijām, protams, vēl ir citi, ir skolās direktori vietnieki audzināšanas darbās, ir dienas centru darbinieki, sociālie darbinieki, kas arī savā ziņā veic darbu ar jaunatni, un kuri arī noteikti var izmantot iespēju mācīties tieši neformālo izglītību un mācīties projektos. Un tā mūsu pamata domas un ieteikumu un atziņas ir tiešām tas, ka jaunatnes darbiniekam ir jāmācās visu laiku, un man liekas, ka tāpat ir tāda iekšēja prasība tiem cilvēkiem, kuri ir ilgstoši šajā jomā, jo viena lieta ir tas, ka pasauli mainās, jaunieši mainās, mēs nevaram palikt viņiem garlaicīgi un neinteresanti, un tāpēc izmantojam arī šo te braukšanu ciemos vienam pie otra, kas nu gan tagad nav iespējams, bet tāpēc notiek šīs te virtuālās pieredzes apmaiņas. Un mēs aicinām arī jaunatnes darbiniekus nebaidīties kļūdīties. Nu, varbūt tagad jau to dara mazāk, jo ir jau daudz lielāka pieredze šajā darba ar jaunatnes sistēmā, bet vienalga, vajag izmēģināt daudz lietas, ja jūs tam ticat, ka tas varētu nostrādāt, tad droši vien vajag mēģināt un atrast to pareizāko sistēmu, kas ir piemērotāk tieši jūsu pašvaldībai. Un tas atkal, es varu teikt, tā mana pamata pārliecība ir ļoti svarīga, ka jaunatnes darbinieks pats ir piedzīvojis neformālās izglītības procesu, ne tikai tīri teorētiski mācoties, kā tas ir vadāms, jo to nevar iemācīties, bet tev vispirms ir pašam noteikti jābūt bijušam dalībniekam. Ja tas nav bijis iespējams, teiksim, darbojoties kādā jaunatnes organizācijā vai pašam piedaloties kā jaunietim, tad noteikti ir jāizmanto šī te iespēja esot jaunatnes darbiniekam un apgūt šo te neformālās izglītības procesu caur savu pieredzi. Un tāpēc mēs esam uzaicinājuši, man liekas, visā pieredzējušāko jaunatnes jomas bīdītāju Latvijā tieši, man liekas, tādā sistēmiskā paraugā Jelgavas novads izskan diezgan plaši, un man liekas, ka tur ir liela loma arī tam, ka notiek šī te darbā ar jaunatni iesaistīto mācīšanās. Tāpēc došu vārdu tagad Kristīnai. Labrīt visiem, jūs ceru, ka jūs dzirdat.
Dzirdam, dzirdam. Sveiciens no Zemgales, sveiciens no Jelgavas novada. Jā, kā Rudīte jau man pieteica pārāk tā, kā saka, diezgan augstā, es neteiktu, ka es baigais profesionāls, bet, nu, es īstenībā, man liekas, kopīgi kā Rudīte, tā kā Rudīte, tad es man skolotāji arī bijuši, tā kā, jā. Tā kā es vēl mācīties nekad nav par maz. Nu, jā, un Jelgavas novada pašvaldībā es esmu jaunas lietas speciālists, un no šī gada februāra mums ir jaunas lietas nodaļa. Bet es tāpat kā Rudīte, paralēli, tā, kad Rudīte strādāja saldu, es arī paralēli vadu biedrību ideju. Tā kā es esmu gan valstiskā sektorā, gan nevalstiskā sektorā. Bet man vienmēr tāds jūs, ka valstiskais sektors pašvaldība man ir nocēlas. Un, ja skatos nevalstisko sektoru, tad tā biedrība ideja visu šos, nu, jau būs 15 gadi. Nākamgad mēs svinēsim, ka tas neformāls izglītības lauciņš mums bijis tā prioritāte, ka mēs nācām ar mērķi, jauniešu un jaunas darbinieku un vispār izglītotāju vidu popularizēt neformālu izglītību. Tā kā es esmu pašvaldībā un es saprotu, ka sistēmā ne visi cilvēki saprot, kas ir neformāla izglītība, tieši strādājot Jelgavas novadā, es tā kā jūtu to impulsu un man to misiju vest nevalstisko sektoru ar valstisko sektoru kopā, jo mēs jau visi kopā strādājam tam vienam jaunietim. Un jaunietim ir pilnīgi viena alga, vai tu pārstāvi pašvaldību kā jaunas darbinieks vai nevalstisko organizāciju. Viņam svarīgi, ka tas cilvēciskais faktors un ko viņš no mums var paņemt, ko mēs viņam varam dot. Nu jā, un es bišķi uzliku arī to situāciju, lai es redzu, ka jā, mēs esam lauku pašvaldība, mums ļoti bieži jauc, ka mēs esam Jelgava, bet Jelgavas pilsēta ir atsevišķa pilsēta, un arī pēc administratīvas teritorijas reformas pilsēta paliek pats par sevi. Mums nāk vēl Ozolnieku novads, trīs pagastiem, tad mēs pēc reformas būsim 16. Nu, un tas iedzīvotājs skaits, un skatoties jauniešu no 13 līdz 25, mēs esam tāpat kā vidē Latvijā plus minus 12%. Nu, ja mēs pēc gadiem skatāmies, tad katru gadu šis skaits paliek arvien mazāks. Nu, jā, un jaunas lietu nodaļā, protams, ir jauniešu centra vadītāji, jaunas lietu koordinātori pagastos, kur šo modeli es arī iedvesmojos no Rudītes, kā Rudīte agrāk visu algas novadā. Un jau pēdējos, kā saka, 9-10 gadus mums šāds modelis strādā, kad ir pagastu jauniešu centri, kur ir centru vadītāji, un pagastos, kuros nav jauniešu centri, jaunas lietu koordinātori, kur strādā no 0,2 slodzes, nu, bišķiņ vairāk, bet nu, tā pamata slodze ir 0,2. Un, protams, ka katrā pašvaldībā ir nevalstiskās organizācijas, kas veic darbu ar jaunatni. Un gan jau ir arī jūsu pašvaldībā kāda vēl īpaša organizācija, kurai ir status jaunatnes organizācija. Mūsu pašvaldībā nav tam status, bet mums ir biedrības apmēram 4 plus mīnus aktīvas, kas veic ikdienā darba jaunatni, gan neformāla izglītībā, gan interešu izglītībā, gan vispār brīvā laikpaudīšanā. Nu jā, un tad jau, kā Rudīte tos citāts arī bija likusi, ne, mēs palīgam bišķiņu vēl apakaļ, vienu apakaļ. Nu jā, jo kā tad tu vari mācīt jauniešiem neformāla izglītībā, kamēr tu pats kā jauns darbinieks neesi izgājis tam procesam cauri? Tāpēc man vienmēr bijis tas akcents, ka darbā ar jaunu iesaistītiem cilvēkiem ir jāsaprot tas neformālas izglītības nozīmīgums. Kā mēs kaut ko varam izprast? Ja mēs paši pamēģinam uz sevi, un ja tas strādā uz sevi, tad mēs varam piedāvāt jauniešiem. Nu, jā, un tad tie Erasmus Plus vai jaunatni darbībā, kas pirms tam jau bija, tie bija tās programmas, kur tā kā mēs sapratām, ka te ir jāmet iekšā, jāņem ārā no komforta zonas jaunas darbinieku un jāliek iekšā šīs projektos, lai viņi mācītu tos, kā tad ir mana pašizvalks neformāla izglītībā, jo nu, tā ir tāda izkāpšanas no neformālas izglītības, kas ir no komforta zonas, un lai saprastu, kas tas esmu, kur es gribu bīdīties un kādas tad problēma lietas īstumā es sevī varu risināt. Nu, un tad, tā kā es esmu šeit novadā, tad loģiski es vedu kopā katru reizi to NVO sektoru ar pašvaldību. Mums tos pēdējos gadus ir ļoti labi ir izveidojies šie starptautiskie mobilitātes projekti pašvaldības sadarbībā ar vietēju NVO. Un, ko tas nozīmē? Ko tas nozīmē, kad mēs esam viena no tām pašvaldībām, kur mums ir cilvēks speciāls, kas arī atbalsta nevalstisko sektoru, tā kā NVO joms konsultants. Un viņš strādā projektu nodaļā, un mums pēdējos kaut kādus, es teiktu, 5-6 gadus, ja ne vairāk, ir nolikums.
tas pārēc, ka nevalstiskās organizācijas, tāpat arī organizācijas strādā darbā ar jaunatni, var plānot prasīt priekšfinansējumu vai līdzfinansējumu projektu ieviešanā. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē ļoti bieži, ka mēs, jūs jau zināt, rakstot Erasmus Plus organizācijām vajag šos 20% priekšfinansējumu. Nav visām organizācijām tāda kapacitāte, lai šo finansējumu būtu. Līdz ar to, mums pašvaldība Alleluja ir uztaisījis šādu atbalstu sistēmu un finansisti strādā, un šis speciālists katru gadu, kad tiek plānots nākamais gada budžets, viņi apzina šīs nevalstiskās organizācijas, kas plāno, piemēram, tagad 2022. Gadā iesniegt projekts, lai veidot šo atbalstu grozu, cik tad vajadzīgs apmēram tas finansējums pašvaldībā, un kuras tad būs tās organizācijas, kuras tiešām rakstīs šos projektus. Nu, lūk, un kāpēc varbūt mēs esam, kur mēs esam, droši var man likt uz priekšu. Zinu padalīties ar vienu fantastisku pieredzi stāstu, jo šie projekti mums ir ļoti, ļoti bijis daudz, bet šis ir tāds stāsts, ar ko es pati ļoti, ļoti lepojos. Mēs 16. Gadā uzsākām starptautiskos jaunības mobilitātes projekts arī pašvaldības sadarbībā ar biedrību Inception. Un tāda problēma lieta, ko mēs sapratām, ka mūsu jaunības darbiniekiem pietrūkst prasmes strādāt kā mentoriem. Viens ir proti dari projekts, kas tā kā arī ļoti forši ir iznesis ārā šo problēmu lietu, ir šī apmācība mentoriem un programmas vadītājiem. Es sapratu, ka tas ir par maz, jo ne visi ir gatavi kādi jauns darbinieki lekt iekšā proti dari projektu arī programmā. Un tāpēc mēs izveidojām projektus, apmācības, apmācību, kā pirmo jaunu starptautisko multikulturālās projektu Inception, ar domu, ka mēs izcidējumu skatāmies, ko coachings mums kā un sistēmas pieeja, ko tad viņi var piedāvāt jaunas darbiniekam, kā viņš var pats tā kā sev atbalstīt, un kā viņš var atbalstīt savu šīm tehnikām pieejām arī jaunieti. Un tā mēs veidojām 4 projektus, īstenībā no 16. Gada realizējām līdzīgus projektus, kurā mēs gājām arvien dziļāk un dziļāk un dziļāk, aptverot jaunatnes darbiniekus no 8, man liekas, 8 valstis, Eiropas valstis, un katrā projektā bija 30 plus mīnus dalībnieki, jaunatnes darbinieki, arī izglītotāji, kas nestrādā neformāla izglītība, arī pedagogi tai skaitā, un jaunieši līderi, kas tā kā ir gatavi arī augtenī neformāla izglītībā. Nu, lūk, un mēs šos 4 projektus realizējot Latvijā un Slovenijā, mēs izaugām līdz tam, kad man arī jāapsakās jaunas starptautisko programmu aģentūrai, kur darbinieki arī sekoja līdz mūsu tam pieredzi stāstam, un teica, nu, organizācija jūs esat gatavi veidot strateģisko partneriju, pietiek auklēties ar tiem mobilitātes projektiem, jā, un, protams, kapacitāte ir kā ir, bet nu, mēs lecām iekšā, un 18. Gadā mēs uzrakstījām strateģisko partnerību Constellation. Un kāds mums bija tas mērķis? Mums tas mērķis bija vest kopā formālo un neformālo izglītību un rādīt, kā mēs kopā varam strādāt ar kādām tehnikām, metodēm. Mēs studējām, pētījām, vai tās tehnika metodas strādā, vai mēs šīs tehnikas varam metodas pielietot gan formālā, neformālā izglītībā, lai tas jaunietis nenonāk līdz situācijā. Jo ko mēs daram ar proti dari projekts fantastiski, mēs strādājam sekām. Bet ko mēs varam darīt vispār? Mēs varam darīt, ieguldīt savu laiku šeit un tagad jauniešos, lai viņi nenonāk līdz tam nīca statusam. Un tāpēc, jā, šis ir tas foršais stāsts, kur mēs savedām nu, Latviju, Sloveniju, Horvātiju, tā kā 3 partneri organizācijas bija gatavs iedziļāk, nekā palikt tikai pie Inception. Latvijā tad partneru organizācija bija biedrība ideja sadarbībā ar izglītības pārvaldi no Jelgavas Nova, tā kā formāli, neformālā. Tad Slovenijā mums bija lauku skoliņa, kurai nekad līdz šim nav bijis pieredze Erasmus Plus projekta realizēšanā, un biedrība, kurai bija diezgan liela pieredze organizējot starptautiskos projektus, un Horvātijas partneru organizācija biedrība, kas 15 gadus īstenībā iet formālā izglītībā, formālas izglītības sektorā un māca izglītotājus, kā tu vari mācīt ar jauniešu neformālas izglītības metodēm. Var cekot 5 dažādi spēlētāji, bet kas ir forši šīs sadarbības starp sektoriem? Valsts, nevalstiskais, formālā un neformālā. Jo mēs gana daudz klibam konkurēt, bet kā es teicu jau iesākumā, jaunietis mums ir pa vidu, un jaunietim ir pilnīgi vienalga, vai tu nāc no jauniešu centra vai no skolas. Tā kā, jā, un šis bija tāds, protams, gāja ļoti dažādi. Mēs jums vienmēr ieteiktu riskējiet, jo
mēs mācāmies tikai darot. Nebija, protams, viegli. Bija situācijas, kad partneru organizācijas vienkārši bija gatavas likt ārā no projekta. Mēs paši bijām gatavi projektu vidū veikt, projektu realizēt, bet smēķis, virsmēķis bija pārāk spēcīgs, lai mēs nenoiet līdz galam. Un jā, un mēs veicām pētījumu, kurā mēs skatījāmies, kādi tad ir tie faktori galvenie, kāpēc jaunieci vecumā no 13 ir nonāk nīca statusā, un šo pētījumu veicām visās trīs valstīs, un šis pētījums ir pieejams, un galvenais šī praktiskā rokas grāmata, kurā mēs apkopojam līdz no 16. Gada, kur mums bija šie inception projekti, kur mēs ķidājām visas šīs metodoloģijas tehnikas, mēs vēlreiz izgājām visam cauri, un katrā valstī bija fokus grupas, kas ķidāja šīs coaching un sistēmas pieejas metodas, vai viņas dar vai nedar, un 21 labāko mēs ielikām šī rokas grāmatā. Tā kā, jā, un tie jaunas darbinieki, kas šim visam procesam ir gājuši cauri, vienkārši redzu, ka viņiem pirmkārt ir pašvērtējums ir cēlies, tā pašapziņa, ka es varu tam jaunietim palīdzēt, tāpēc, ka viņš izgāja arī tam savam personiskam pieredzes, tam stāstam cauri. Protams, tāds kavējušais faktors, ja tev nav valoda, protams, un tie bija atkal man komandā biedri, jauns darbinieki, kur tā nebija gatava lec starptautiskā vidē, bet viņi tā kā, es viņus paķēru tenī brīdī, ka mēs jau šo rokas grāmatu bijām radījuši, lai viņi sāk tā kā savā vietējā vidē skoliņā vai jauniešu centrā strādājot šīs metodas pielietot. Jā, jo valoda īstenībā ir ļoti, ļoti svarīga, un tas ir diezgan izaicinoši jauniešu darbiniekiem. Tā kā, jā, šī rokas grāmata ir pieejama publiski, es noteikti varu padalīties, un gan angļu, gan latviešu valodā, lai arī mūsu izglītotāji var. Un tas ir pasporšākais, kad mēs ar šiem projektiem esam arī uzrunājuši karjeras jomas speciālistus, kas strādā novada skolā un kur ir visi formālās izglītības veicēji. Tāpēc, es ieteicu, Erasmus Plus programma ir fantastiska, lai mēs vestu sektors kopā un lai mēs vestu kopā neformālo un formālu izglītību un celtu jaunas darbinieku kapacitāti un viņu tā kā pievienoto vērtību. Ir šī darba ar jaunatu veikšanā jūs tenī teritorijā, vai tā ir pašvaldība, vai tas ir NVO sektors. Nu tā. Mm-hmm. Jā, paldies, Kristīnei. Es nezinu, kā, vai tu varētu šeit jau sameklēt čatā, pielikt to jā, es sameklēšu. Materiālu, bet droši vien, ka jebkurš arī var arī Kristīni sazināties vēlāk un uzjautāt arī vēl vairāk par šo te pieredzi. Uh-huh. Vai ir vēl kādi jautājumi Kristīnai? Jā, mums ir vēl viens jautājums no Facebooka, kur Uldis jautā, kādas jūsuprāt ir tās preventīvās darbības, lai mums būtu pēc iespējams mazāk nīti jaunieši, ko pašvaldībai vajadzētu arī pieļaukt. Tas tāds plašs jautājums, varbūt īsumā. Saulēcīgi strādāt ar jauniešiem, negaidīt, kad jaunieci sasniegt 13 gadu vecam būt atvērtiem, jo es ļoti labi zinu, ka Latvijā ir jauniešu centri, kur saka, ka ieeja tikai no 13 gadiem, bet ja tev stāv jaunieci tīnis, kuram ir 10-11 gadu un viņš grib iesaistīties, vienkārši būt atvērtiem, jo mēs saulēcīgi viņiem atvērsim durvis un būsim uz komunikāciju un sadarbību vērst un ļausim viņam arī līdzdarboties, jo viņš jau čeka un skatās, ko dara tie pieaugušie jaunieši, tie, kas jau varbūt 15 vai 18 plus. Bet tas ir tas, kad saulēcīgi ar viņiem strādāt, negaidīt, ka viņš sasniedz to mērķa auditoriju. Un pašvaldībai, pašvaldībai ir jāattīsta darbs ar jaunatni. Tas pats galvenais. Nevar teikt, ka mums ir skolas, sporta centri vai kultūras nam un ar to mums pietiek. Ar to mums nepietiek. Vajag šī visā piedāvājumā, ko es vienmēr salīdzinu ar, ka te ir ēst, mēs izvēlamies piedāvājumu šim jaunietim iedot arī vēl to garšu, kas tas svarīgi sastāvdē. Šī garšviela ļoti svarīga. Neformāla izglītība un garas jaunatnes. Tā, paldies Uldim par jautājumu. Jā, paldies Kristīnai par aizrautīgo stāstu. Un tad Ieva varbūt iedos tādu mazu skatījumu uz to, kā jūs varat šo te attīstīt tālāk projektos. Jā, kā jūs visi noteikti esat informēti, ka šogad sākās jaunais posms programmai Erasmus Plus, un
un Eiropas solidaritātes korpusam uz nākamajiem 7 gadiem. Un labā ziņa ir tā, ka jaunas darbinieku mobilitātes ir arī jaunajā programmā Erasmus Plus, kur jaunas darbinieki var doties gan dažādās ēnošanas aktivitātēs pie saviem kolēģiem uz citām valstīm, var rīkot dažādas tīklošanos, pasākumus, mācības, seminārus, dažādas tādas mācību aktivitātes un iegūt šo te izglītoties un pilnveidoties darba ar jaunatni jomā. Un Kristīna pieminēja arī šo te stratēģisko partnerību, tad šajā programmā ir mazliet savādāk šīs te programmas, apkur programmu sauc ir sadarbības partnerības un ir maza mēroga partnerības. Un šajā te sadarbības partnerības principā arī tad starptautiskā mērogā organizācijas no dažādām jomām, sfērām var attīstīt un stiprināt sadarbības partnerības tīklus, uzlabot darbu ar jaunu kvalitāti, apmainīties arī ar labajām praksēm un piemēriem. Un savukārt maz mēroga partnerības, tās ir vairāk tām organizācijām, kas vēl nav tā kā uzsākuši šo starptautisko sadarbību. Tad šī tad būtu iespēja, ko varētu arī izmantot un uzsākt. Labi, paldies, Ievai. Nākošā tēma ir jauniešu līdzdalības veicināšana lēmumu pieņemšanā, un tas jau, ko Kristīne teica, ka svarīgi ir iesaistīt jauniešus jau agrā vecumā, lai viņi saprot, kāda ir tā viņu nozīme un kāds ir viņu iespējas iesaistīties, un tāpēc arī līdzdalību mēs sakam parasti plānojot jaunatnes darbu, ka neko mēs nedaram ar jauniešiem bez jauniešiem, un tāpēc ir svarīgs šis te līdzdalības princips, un man liekas, ka tā pamata ideja, ko es esmu sapratusi, un kas man liekas līdzdalībā ir svarīga arī jaunatnes darbā, veidot šiem te jauniešiem pārliecību par to, ka viņi paši veido savu dzīvi, un ka tas, ko viņi dara, ka tas ir svarīgi, ka viņi tiek ņemti vērā, un ka viņi var arī šīs te savas lietas izdarīt, un tas tiek ņemts vērā. Un šeit ir svarīgi, lai šie te līdzdalības instrumenti tiktu regulāri atbalstīti, veidoti un uzturēti. Un tas, par ko mēs savā metodiskajā materiālā runājām, mēs mēģinājām tā kā sagrupēt šos te līdzdalības instrumentus tādās divās daļās. Viena ir tas, kur ir šīs te līdzdalība veicinošās grupas un organizācijas, kur jaunieši var iesaistīties regulāri, un tās ir pašpārvaldes, līdzpārvaldes, skolēnu domas, jauniešu domas, arī jauns ir konsultatīvās padomas, un tad ir ļoti daudz arī dažādi līdzdalība veicinošie pasākumi, kurus jūs veicat gan ikdienā, gan kuras šīs te metodas parasti tiek iekļautas arī dažādos projektos. Un kāpēc tāda līdzdalības procesa ir tik ļoti svarīgi? Jo, protams, ka tie ir jāveido ļoti cieši sadarbojoties ar lēmumu pieņēmējiem, bet tas pamatu uzstādījums ir tas, ka tomēr neviens to nedrīkst uzskatīt par spēli, ne paši jaunieši, ne arī lēmumu pieņēmēji, ja viņiem nu, liekas tur tikšanās ar jauniešiem, tas nav nopietni, ne, tas ir viss jāņem nopietni, arī visi lēmumi, kurus pieņem par tiem ir jaunieši jāinformē, un arī tad, ja lēmums ir negatīvs vai kaut kas netiek apstiprināts, tad noteikti vajag argumentēt, paskaidrot, kāpēc šis lēmums ir tāds, kāds viņš ir. Un tas, kā es jau teicu, ka nekas bez jauniešiem ir arī svarīgi tieši jaunatnes politikas plānošanā, jo ja mēs iesaistam jauniešus šajā jaunatnes politikas plānošanā, tad viņi būs daudz motivētāk arī iesaistīties tās īstenošanā. Un tāpēc es tagad došu vārdu Ievai no Kuldīgas, kas pastāstīs par valsts programmas atbalstītiem projektiem tieši saistībā ar jaunatnes politikas plānošanu. Ieva? Paldies, Rudīte, par vārdu. Un jā, es savu stāstījumu iesākšu ar to, ka
Reizsensenos laikos, ja citiem vārdiem sakot, mēs analizējot tobrīd spēkā esošo Kuldīgas novadu jaunatnes politikas attīstības stratēģiju, kur bija aktīva no 14. līdz 17. gadam, secinājām, ka ir nepieciešams uzsākt darbu, lai izstrādātu šo dokumentu jau nākamajam plānošanas periodam. Kā arī mums bija nepieciešams attīstīt darbu ar jaunatni kapacitāti visā novadā, īpaši pievēršot uzmanību tieši pagasti jauniešiem. Jo tur vai nu nenotika šis darbs ar jauniešiem, vai notika, bet ierobežotā apjomā. Mums arī bija svarīgi, lai šo politikas attīstības stratēģiju izstrādātu tā pati komanda, kura pēc tam arī reāli dzīvē sekmēs šajā dokumentā iekļauto un realizēs. Un tā tapa. Varam iet tālāk. Projekts aiziet, kas tika realizēts ar jaunatnes politikas valsts programmas atbalstu, un projekta mērķis bija attīstīt darbu ar jaunatni kapacitāti visā Kuldīgas novadā. Projekta laikā notika gan tikšanās ar deputātiem, pagastu pārvalžu vadītājiem un visādiem citādiem cilvēkiem, kas ir iesaistīti darbā ar jaunatni. Un šo diskusiju laikā mēs noskaidrojām vēlamo situāciju darbā ar jaunatni, kādu mēs vēlētos viņu redzēt nākotnē, kā arī izvērtēt veco dokumentu, kas viņā bija labs un kas varbūt nebija tik labs, kas mums ir jāmaina jau jaunajā plānošanas dokumentā. Organizējām visos 13 Kuldīgas novada pagastos tikšanos ar šiem darbiniekiem, izmantojām kafiju ar politiķiem metodi, kas ir baigi poršā metoda, man šķiet, un tika noskaidrotas jauniešu vēlmes un vajadzības savā pagastā, kā arī tika atrasti, ja Kristīnei viņi ir algoti uz kaut kādām slodzēm tie koordinātori pagastos, tad mēs tik atradām brīvprātīgos pagasta koordinātors, kas bija arī paši šie jaunieši. Tad, kad šos jauniešus brīvprātīgos pagastu koordinātors pagastos mēs atradām, tad viņi tika izglītot un viņiem tika organizētas mācības, kā viņi tālāk var strādāt ar savu pagastu jauniešiem. Un pēc šīm mācībām mums notika arī pirmais Kuldīgas novada jauniešu fórums par jauniešu līdzlības modeļu izstrādi Kuldīgas novadā. Un projekta rezultātā, pateicoties brīvprātīgiem pagastu jaunatnes koordinātoriem, jaunieši pagastos sāka darboties arvien aktīvāk un bija skaidrs, ka virziens ir pareizs un darbs ir jāturpina. Jaunatnes politikas valsts programmas ietvaros tika īstenots jau nākamais projekts – stratēģija. Un šajā projektā tika turpināta darba ar jaunatnes sistēmas izveidu Kuldīgas novadā, sekmējot plānveidu ilgtermiņu darbu ar jaunatni, īstenošanu atbilstoši jauniešu vēlmēm un vajadzībām pašvaldībā. Un, protams, mēs arī ņēmām vērā valsts kopējās prioritātes. Un, lai sasniegtu šo izvirzīto mērķi, projektā tika veikts pētījums, lai identificētu darbā ar jaunatni prioritātes, kas ir novadā, kā arī konkrēto jauniešu mērķu grupu, un tika noteikts arī šīs institūcijas un personas, kas vēl veids novadā darbu ar jaunatni, lai tādējādi jau veicinātu to sadarbību institūciju starpā. Un lai šie iesaistītie darbinieki, kas varbūt nav tieši ikdienā sev neasociē ar jaunas darbiniekiem, tad mēs viņus arī vedām pieredzes apmaiņā uz citiem novadiem, lai gūtu papildus enerģiju, turpinātu un attīstītu darbu ar jaunatnes sistēmu izveidi Kuldīgas novadā. Un mēs varam iet tālāk. Un projekta rezultātā mēs pievērsām lēmumu pieņēmēju un sabiedrības uzmanību esošajiem procesiem, ko mēs daram un ko valstiski vispār var darīt jaunatnes jomā, kā arī noskaidrojām vietējo jauniešu vajadzības tādā lielā aptaujā, ko mēs veicām, kur mēs arī pieaicinājām jaunatnes jomas pētnieku, lai tas nav tikai tāds mazs pētījums ķeksīšu pēc. Un ieguvām brīvprātīgos jauniešu koordinātors pagastos, kuri ir mūsu garās rokas un palīdz aizsniegt tos jauniešus, kurus pirms tam mēs neaizsniedzām šajos 13 pagastos. Un arī veicinājām sabiedrības lielāku izpratni par jomu, tādējādi sabiedrība arvien atvērtāka ir uzņemt mūsu idejas un arī aktīvāk iesaistās kaut kādos procesos, ko mēs organizējam tieši jaunatnes jomā. Kā arī ieguvām un vēl joprojām iegūstam telpas jauniešiem pagastos, kas arī ir ielikts iekšā jaunajā izveidotajā Kuldīgas novada jaunatnes politikas attīstības plānā, kas ir no 20. līdz 23. gadam,
kurš ir vienkāršs un arī izpildāms. Protams, nav perfekts, bet no kļūdām mācās, bet tomēr viņš ir un viņš manā skatījumā ir diezgan labs. Protams, nākamo mēs plānu veidojot jau zināsim, uz ko vairāk akcentēties un kam pievērst uzmanību. Un noslēgumā vēlos piebilst, ka katrs valsts programmas projekts ir kā ģenerāli mēģinājums mums, lai saprastu, vai virzamies pareizajā virzienā, un šos ģenerāli mēģinājumus varam jau tālāk integrēt iekšā pašvaldības budžetā, kā jau ilgtermiņa plāna sastāvdaļu, kā arī katrs šis projekts, ko mēs īstenojam, ir kā nākamais solis un turpinājums iepriekšējiem projektiem no valsts programmas, un visi projekti ir savstarpēji saistīti, kas veicina tādu ilgtermiņu strateģisko darbu ar jaunas mūsu pašvaldībā. Nu tā, īsumā mana 5 minūte. Paldies! Paldies, Ievai! Jā, vai ir kaut kādi jautājumi? Ievai, nu, kuldīgs. Ja ne, man liekas, ka Ieva ļoti labi arī sakoncentrēja šo te projektu ideju, jo es tā klausos, man liekas, gan ko Kristīna stāstīja, gan Ieva, jums tur ir arī tādas lietas, ko noteikti atkal varētu likt jaunā metodiskajā materiālā ar ieteikumiem, bet tieši šo uzsvaru, jā, ka projekts ir kā tāds ģenerāli mēģinājums, ko pēc tam, ja pašvaldības saprot, jā, tas ir tas, ko mums vajag ielikt regulārajā budžetā un regulāri atbalstīt, tad tas arī ir nu, tāds projekta, īpaši valsts programmas projekta mērķis. Tad es došu vārdu otrai Ievai. Jā, tas ir tas plus valsts programmas projektiem, kad var ieviest un izmēģināt, ka tādu pilotu projektu ieviest, lai saprast, kā tad tālāk mēs rīkosamies, un vai mums tas dar vai nedar, vai kaut kas jāmaina. Un labā ziņa ir tā, ka arī šogad ir plānots jaunas politikas valsts programmas projekti, bet nu, tad aicinu sekot līdz aģentūras mājaslapē un sociālajiem tīkliem par šo. Un vēl gribēju piebilst, ka tagad jauno posmu projektojas Erasmus Plus un Eiropas Solidaritātes korpus, būtībā tāda viena no prioritātēm ir dalība demokrātiskajā dzīvē viena no lielajām prioritātēm. Un Eiropas Erasmus Plus programmā ir tāda jauna apakšprogramma līdzdalības projekti, kurā jaunieši, citiem jauniešiem var tad īstenot dažādas projekts, kas ir saistīti gan ar iesaistīšanās pilsoniskajās aktivitātēs, gan demokrātijas aktivitātēs, gan arī var organizēt dažādas tikšanās ar politiķiem, lēmumu pieņēmējiem un tā tālāk. Tā kā šeit ir arī tāda jauna iespēja. Nu, lūk, labi, paldies, Ieva, un mēs pārējām tālāk tad pie nākamās tēmas, kas ir jauniešu mācīšanās un neformālā izglītība, un kā jau iepriekš jau izskanēja vairāk kārt, ka šī ir tāda pamatu pavats gan darbam ar jauniešiem, viens no tādiem pamatu uzdevumiem, gan arī šī tāda ļoti būtiska iezīme starptautiskajos Erasmus Plus un Eiropas Solidaritātes korpus projektos. Un mēs varam teikt, ka neformālās izglītības pamatprincipi mācīties darot, mācīties būt un darboties kopā ar citiem un arī izzināt sevi, kā tad es mācos, šī te mācīšanās, mācīties kompetence ir arī darba ar jaunatni pamatprincipi. Un lai arī reizēm no malas izskatās, ka darbs ar jaunatni ir tāds jautrs pasākums, kur visi spēlējās un rotaļājās, un tad tur īsti jau nekas tāds nopietnas nav, tad tomēr jāņem vērā, ka tad neformālā izglītība jau nav tikai spēles un rotaļas, bet tas tomēr ir strukturēts process, kuram ir arī savu mērķi, kur ir metodoloģija un arī atbalsts, no šiem te jaunatnes jomas, jaunas darbinieku puses, un savukārt ir arī šo te mācīšanās rezultātu izvērtēšanu un atzīšanu, ko arī tad paši te, jaunieši veids. Tad ir vairāk jautājumi, par kuriem ir vērts padomāt un aizdomāties īstenojot šo te mācīšanos un neformālo izglītību gan ikdienas aktivitātēs jauniešu centros, gan arī īstenojot startautiskus projektus. Un būtībā
jaunatnes darbinieka loma ir šī te mācīšanās veicinātāja, kā saka, facilitātora atbalsta loma. Un viņš ir tas cilvēks, kas jauniešiem tad sniedz šo te atbalstu. Un tā ir tāda arī būtiskā kompetence pašam ar jaunatnes darbiniekiem. Nu, lūk, un ja mēs runājam par Eiropas projektiem, par Erasmus Plus un Eiropas solidaritātes korpusu, tad šajos projektos šo te mācīšanos mēs saucam par JUSPAS procesu un mācīšanās izvērtēšanu. Un jauniešiem ir arī iespēja saņemt JUSPAS sertifikātu, un tas jautājums ir par to, kā tad šo mācīšanos padarīt tādu, lai jaunieši arī to apzinās un izprot, ka tas ir nu, tāds vērtīgs un jēgpilns process. Un jau no aģentūras puses var teikt, ka mēs arī organizējam gan vietējā mērā, gan arī jauns darbiniekiem ir iespēja piedalīties dažādos starptautiskos projektos, lai attīstītu šo savu kompetenci. Arī 5. maijā es aicinu visus, kuriem interesē, piedalīties webinārā par mācīšanos un JUSPAS starptautiskajos projektos. Un šo mēs esam tā kā nedaudz ieskicējami, jo šī neformāla izglītība mācīšanos būtībā caurvīja visus jaunatnes jomas projektus. Un tas ir tāds būtisks, kā teikt, prasība arī projekta īstenotājiem par to domāt un skatīties, kā tad projektos šo mācīšanos un neformālo izglītību ieviest un īstenot. Uh-huh. Nu jā, un kā jau Ieva minēja, tad jā, neformālā izglītība ir nu mazliet tā, ka tāds lietussargs visām pārējām aktivitātēm jaunatnes darbā, jo, protams, arī līdzdalības procesos tiek iekļauta neformālā izglītība un arī tālāk nākošajos, par ko mēs runāsim, gan par jauniešu iniciatīvas veicināšanu, gan brīvprātīgo darbu, tur pamatā vai šī metodoloģija ir neformālā izglītība. Bet, nu, ja mēs runājam par jauniešu iniciatīvām, tad, protams, tas ir tāds liels atkal jaunatnes darbinieku darbs, veidot šo te izpratni, kā atbalstīt jauniešu iniciatīvas un arī kopā ar jauniešiem tātad saprast, ko jaunieši vēlas un kas ir tas, ko gatava ir pašvaldība ir atbalstīt no tā, ko jaunieši vēlas vai atkal, ko jaunieši ir gatavi paši darīt un kas ir nepieciešams vietējai sabiedrībai vai, teiksim, vietējai jauniešu kopai vai tā iniciatīva, ko viņi vēlas realizēt ir kādam nepieciešama un kādam noderīga. Un tāpēc arī nu, tas jaunatnes darbinieki ikdienas pienākums ir redzēt, pamanīt un atbalstīt tās jauniešu iniciatīvas nu, tajā mirklī, kad jaunieci ir gatavs kaut ko darīt. Un reizēm jau, protams, mēs sarunās ar jauniešiem saprotam, ka nu, ne visām jauniešu iniciatīvām ir nepieciešams finansējums, jo reizēm jaunieci saka, nu, ka viņš kaut ko nedara, tāpēc, ka nav naudiņas, un tad jūs kopā sākat plānot, un beigās izrādās, ka to lietu var izdarīt arī bez finansējuma. Bet protams, ka ir otra daļa, kur nepieciešams ir finansējums, un tad ir jūsu tā kopīgā sadarbība, saprast, ko un kā var izdarīt, un jauniešiem ir šis mācīšanās process, tātad pamēģināt dažādas lietas, arī tad, kad ir izdevies, tas ir viņam iedrošinājums turpināt, reizēm varbūt arī neizdodas, un tad jaunietis mācās no savām kļūdām. Un šis te jauniešu iniciatīvas atbalsts, protams, ka tas ir vēlreiz susver šis te neformālās izglītības process. Un ir labi arī, ka izvērtējumā jaunietis varbūt saprot arī tās lietas, ko viņš negrib nākotnē darīt, lai nav tā, ka jaunietis izvēlas sev kaut kādu profesiju, kuru beigās viņš saprot, ka tas nemaz nav tas, nekas viņam patīk, nekas viņam padodas, bet arī šajā te neformālā izglītības procesā viņš var daudz lietas izmēģināt. Un kas ir tāds grūtais, droši vien uzdevums jaunatnes darbiniekam noturēt šo te jauniešu interesi īpaši tādā projektu kontekstā līdz galam, jo ja jaunietim ir ideja, viņš grib to realizēt tagad un tūlīt, bet ja mēs zinām, ka projektos ir svarīgi tātad projektu
iesniegt, tad pagaidīt, kad viņš tiks apstiprināts, tad realizēt, un beigalā vēl ir arī šī te atskaita jāiesniedz. Un tas droši bieži vien tieši tādā jauniešu iniciatīva atbalstā ir visgrūtākais. Un tad ir labi, ja ir jau pašvaldībā vai skolās ir kaut kādi mazie iniciatīvas projekti, vai pašvaldībās ir kaut kāda vienkārša saprotama jauniešu iniciatīvas atbalsta sistēma, kur jaunieši var patrenēties projektu realizācijā. Bet tad jau ir tas nākošais līmenis, kur ir arī naudiņas vairāk, un tas ir Eiropas solidaritātes korpus. Un tāpēc mēs aicināsim Lauru no Kandavas jauniešu centru. Viņa pastāstīs par savu pieredzi jauniešu tātad solidaritātes projektā Sāc ar sevi. Laura? Jā, labdien visiem. Tātad esmu Laura Kristīna Anšanze. Mans stāsts sākās ar to, ka es 18. Gadā tikko biju sākusi strādāt jaunatnes jomā bez jebkādas pieredzes, kas vispār ir jaunatnes darbs, kas ir projekti, kas ir darbs ar jauniešiem un tamlīdzīgi. Un ātri vien man bija jāapmeklē informatīvs seminārs Rīgā, kas bija par šīm programmām Erasmus Plus un Eiropas solidaritātes korpusu. Un mani īsti pat nebija nejausmas, kas tas ir. Manas ekspektācijas bija ļoti zemes no šī informatīvā pasākuma, jo man nav skaidrs, ko tas īsti nozīmē, kas tajā ir ietverts. Un man kaut kā līdz tam laikam bija licies, ka tas ir ļoti saistīts ar tieši jaunatnes politikas dokumentu izstrādi. Un līdz ar to es vispār neko no tā pasākuma negaidīju. Tātad es tur aizbraucu, es sāku klausīties, ko man tur stāsta, un es saprotu, ka tur runa ir par projektiem, par vispārīgiem projektiem, un ka jebko var izlaist cauri projektam un veicināt jauniešu līdzdalību. Un viena no runātājām pieminēja Zero Waste tēmu, kas ir bezatkrituma pieeja, un par cik man ir diezgan tuva vides tēma, vides aizsardzības jautājumi. Es vēl vairāk uzspicēju savu savus un klausījos, kas tad viņai tur ir sakāms. Un dienas beigās es saprotu, ka viss, kas man līdz šim bija zināms, ir pilnīgi un galīgi nepareizs. Man bija ļoti daudz informācijas. Es sāku izprast, ko vispār šīs programmas sevī paredz un kāds ir mērķis. Visu to būtību es esmu uztvērus. Un es guvu reāli jau iedvesmu pati rakt dziļāk, kas tad īsti šie par projektiem ir. Un es aizbraucu mājās, visu, protams, vēl pārdomāju, nākamajā dienā es atnāku uz darbu un es jau priekšniecībai saku, ziniet ko, man jau ir ideja, es domāju tā kā runāt ar cilvēkiem, kas man ir domu biedri, kam arī rūp vide, es plānoju parunāties ar jauniešiem, ar ko es ikdienā strādāju, ir jāpasaka šāda, šis viss pagastu jauniešiem, ar kuriem es strādāju. Un laika gaitā pavisam drīz jau ar visiem pārunāju, kad rekrutēts solidaritātes korpus, tur var iesniegt projektus. Un mums jau bija iepriekš novērots, ka jauniešiem interesē vidas jautājumi un ir tīpaši šī bezatkrituma pieeja. Un līdz ar to es jau laika gaitā visus informēju, veicu pārunas. Un drīz vien pēc kāda mēneša, ja nemaldos, bija izsludināts jau projektu darbnīcas, tieši solidaritātes projektiem, un protams, tā kā man jau bija iedvesma, un es guvu arī apstiprinājumu no saviem dombiedriem, ka jā, mums ir jāmēģina, mums ir jādara kaut kas. Es aizbraucu uz šo projektu darbnīcu, kuru vadīja arī Rudīte, un tas ir īstenībā pats svarīgākais, man liekas, ja ir jaunieši, kas vēlas kaut ko realizēt, viņiem nav pieredzes, ka obligāti mēs apmeklējam šīs mācības, jo kā es visiem saku, man ir tāds sajūta, ka šīs zināšanas tur ielē pilnīgi tā kā ar karotu mutē, kad viss pēc tam ir skaidrs. Un arī es, kad aizbraucu uz šīm projektu darbnīcām, man bija ideja, bet mani nebija līdz galam noformulēta. Un kad es atbraucu no mācībām, man jau ir tik skaidra tā ideja, ka atliek viņu tikai ievadītajā projektu veidlapā, un mēs jau esam gatavi iesniegt šo projektu ideju. Jā. Es domāju, var pašlaikt slaidu. Un tā ideja ir tāda, ka es toreiz biju tikai 22 gadus vecs, un tagad man ir tikai arī 24, un es tikko biju sākusi
strādāt jaunatnes jomā. Man liekas, tas svarīgākais bija, ka es nebiju kā jaunatnes darbinieks projektā iesaistīta, bet kā jaunietis, un es kopā ar citiem saviem domubiedriem pirmo reizi izgāju cauri projektam, ko mēs pavisam nesen tikai esam uzzinājuši, un mēs visi kopā strādājam, brainstormojam, liekam idejas kopā, saprotam, kā iesaistīt vēl vairāk jauniešus. Un tas vispārīgais projekta mērķis, ko mēs gribējām panākt, ka mēs tiešām veicinām citu jauniešu līdzdalību un pilsonisko atbildību, lai viņi arī attīsti dabai draudzīgu dzīvesveidu, un mums izveidojas tā tāda jau kustība visā novadā, nu, Kandavas novadā. Un, jā, mēs visu balstam uz šo bezatkumu pieeju, jeb zero veist. Nu, lūk, un projekta gaitā mēs arī, protams, risinājām to līdzdalības un pilsoniskās atbildības problēmu, centāmies mazināt iedzīvotāju pasivitāti, centāmies kliedēt dažādas stereotipas, ka vidas aizsardzība ir neiespējama, sarežģīta, un tas bija mūsu, es tiešām es laiku saku mūsu, jo bija vēl četri jaunieši projekta grupā, tas bija mūsu izaicinājums tā kā vērst sabiedrību uz ilgspējīgu rīcību, un ka viņi paredz arī kaut kādu savu paradumu maiņu. Līdz ar to mēs tiešām centāmies maksimāli iesaistīt uz jauniešu, lai viņi līdzdarbojas, lai viņi saprot, par ko ir runa. Un galvenie iegūmi, ko mēs, protams, ieguvām, ir dažādas prasmes. Mēs mācījāmies viens no otru, mēs daudz kļūdījāmies. Tas, man liekas, arī ir ļoti svarīgi, ka jaunieši tiešām paklūp, un viņi ir spējīgi piecelties vēlreiz kājās, jo nu, nav tā, ka it īpaši pirmo reizi kaut ko tādar, ka viss būs glūdi. Bija ļoti tādi zemi kritumi, bija augsti kāpumi, un tam visam ir jāspēj iziet cauri. To arī mana komanda mēģināja saprast. Ja es vēl esmu kaut cik tā kā pieredus kļūdīties, tad maniem domubiedriem tas bija tāds, nu, kaut kas jauns. Un līdz ar to cilvēki, kas arī bija iesaistīti projektā, viņi arī redz, ka tas ir normāli, ja mēs kaut ko nesaprotam, vai ja mums vēl ir kaut kas jauns un nezināms. Un lūk, jā, par prasmēm, protams, ļoti jāuzsver, ka projektu vadība ir kaut kas ļoti vērtīgs. Tad, protams, mēs vēl projektu laikā izstrādājām pētījumu, kurš mums kalpo līdz pat šai dienai. Nav tā, ka mums projekts beidzās ar atskaites iesniegšanu. Mēs joprojām vēl ļoti daudz atsaucamies uz šo projektu, lai motivētu nākamos jauniešus izstrādāt vēl vienu projektu. Un mums tas arī ir labi sanāk, jo jau tagad ir jaunieši, kas izrāda savas iniciatīvas, un mēs viņus jau tā kā nosūtam uz šīm projektu darbnīcām dažādām JSP apmācībām, lai viņi tiešām saprot, kā tas ir, un viņi jau ir gatavi un spējīgi iesniegt savu projektu un savas iniciatīvas. Nu jā, un tas arī bija tas ilgtermiņa mērķis, uz kur mēs virzamies, kad mēs ne tikai tos vidas un klimata jautājumus aktualizējam, kas, protams, arī man ir ļoti svarīgi, bet ka tiešām jaunieši, balstoties uz mūsu pieredzi, saprot, ka viņi arī uz to ir spējīgi, un viņus mēs iedrošinām, lai viņi līdzdarbojās un dara vēl labas lietas. Tā kā tā, tas no manas puses, man liekas, arī ir viss, ja ir kādi jautājumi, es labprāt atbildētu. Ceru, ka es loģiski izskaidroju. Jā, paldies, Laurai. Man liekas, arī ļoti labi ir tas, ka tu pareklamēji arī aģentūras organizētās visas šīs te projektu darbnīcas, kuras ir, manuprāt, arī tagad notiek un pirms projektu iesniegšanas ir iespējams apmeklēt, tā kā tiešām iesakām apmeklēt. Un otra lieta no Lauras stāsta ir tā, ka ja Lauras projekts bija par šo vidas ilgtspēju un zaļo domāšanu, tad arī jaunajā programmā Erasmus šī ir viena no prioritātēm vidas ilgtspēju un klimata un klimats, un tas ir ne tikai tas, ka mums ir iespēja veidot projekts par šo tēmu, bet principā katrā no projektiem ir jādomā par šo te ilgtspēju un zaļo domāšanu un tādai pieejai ir jābūt videi draudzīgākai. Tā kā, nu tā jūsu projekta ideja attīstās daudz plašāk. Paldies, Laurai, varbūt ir kaut kādi jautājumi? Kamēr domāju jautājumus, vēl var piebilst, ka arī labā ziņa, ka arī jaunajā Erasmus Plus programmā ir
iespēja tātad īstenot šos te līdzdalības projektus, kas ir jauniešu projekti, jauniešiem, kurus īsteno jaunieši no 13 līdz 30 gadiem, un šos projektus tad jaunieši īsteno jauniešiem. Šeit vairāk ir tāds līdzdalības aspekts un demokrātiskā iesaist, demokrātiskā dzīvē, pilsoniskā iesaist savukārt ir joprojām Eiropas solidaritātes korpusā ir šie te solidaritātes projekti, kur jauniešiem no 18 līdz 30 gadiem ir iespēja īstenot dažādas projektus, solidaritātes aktivitātes jau ne tikai jauniešiem, bet vispār savai kopienai jau plašākā mērogā. Un tā tas ir par tādiem jauniešu tādām iniciatīvām. Protams, joprojām ir šie te jauniešu apmaiņas un citi projekti, kur jaunieši var iesaistīties un arī īstenot aktivitātes. Tad jautājumi vairs nav. Paldies, Laura. Un mēs dodamies tālāk uz priekšu un nākamā tāda joma, kas ir ļoti, ļoti būtiski dažādos kontekstos, gan, ja mēs runājam par mācīšanos, par neformālo izglītību, par pieredzes gūšanu, par tādu iesaistīšanos sabiedrībā, līdzdalību un arī iniciatīvu, tas ir brīvprātīgais darbs, un brīvprātīgais darbs var būt gan vietēja mēroga, gan starptautiska mēroga, un tā ir tāda iespēja, kurā iegūst visi, gan jaunieši, gan sabiedrība. Un, ja mēs runājam par tādā brīvprātīgā darba sistēma, tad ir tā atziņa, ko mēs arī vēlamies padalīties, tas, ka tomēr, ja pašvaldība nolēmas tātad attīstīt vietējā brīvprātīgo sistēmu, tad ir noteikti jādomā par to, lai tā būtu tāda regulāra aktivitāte un ilgtermiņā, un kas to koordinēs, kurš būs atbildīgais cilvēks, atbildīgā institūcija, jo tas ir diezgan laikietilpīgs darbs, tas ir ne tikai darbs ar šiem jauniešiem, kas iesaistās brīvprātīgajā darbā, tas ir darbs arī ar šiem te brīvprātīgajā darba vietu devējiem, darba devējiem, jo lai tas brīvprātīgais darbs būtu tāds apusēji ieguvumu nesošs, lai jaunieši varētu mācīties, tad arī darba devējiem būtu jāsaprot, ko tad šis brīvprātīgais darbs nozīmē, lai tas nebūtu tikai kaut kāds, nezinu, monotonas aktivitātes, kurā jaunieši tā īsti neko īsti neiemācās. Un arī, protams, ir jāsaprot, ka mēs nevaram sagaidīt no brīvprātīgajiem jauniešiem, kad atnāks augsts raudas speciālisti un aizstās kādus darbiniekus. Un tas ir tā nedaudz par tādām, par vietējo brīvprātīgo darbu, bet arī par starptautisko brīvprātīgo darbu iespēju īstenot šādus projektus. Un šī ir tāda arī tāda lieliska iespēja ne tikai sniegt jauniešiem šo te pieredzi un mācīšanos, bet arī starptautiski, arī ienest vietējā sabiedrībā tādu starptautisko starpkultūru pieredzi. Nu jā, tas tā īsumā par brīvprātīgo darbu, un tad es aicināšu Lindu no Vecpiebalgas novada pašvaldības jaunatnes lietu nodaļas, šīs nodaļas vadītāji, pastāstīt, tad kāda tad ir Vecpiebalgas pašvaldības pieredze projekta īstenošanā tieši kontekstā ar jauniešu mācīšanos un jauniešu prasmu pilnveidošanu. Linda. Labdien, paldies, Ieva. Cienījamie skatītāji un kolēģi, man sauc Linda Jauku, un es pārstāvu šodien Vecpiebalgas jaunatnes lietu nodaļu. Es strādāju kā jaunatnes lietu speciālists jau kopš 2014. gada, un šodien tad es padalīšos ar mūsu nodaļas pieredzi jauniešu mācīšanās, jauniešu prasmu pilnveidēm, neformālo izglītību. Mūsu darba vēsture aizsākās pirms 15 gadiem, kad darbam ar jaunatni tika izveidots jauniešu centrs, kur jauniešiem pavadīja brīvo laiku. Pēc tam sekoja dalība jaunatne darbībā projektos, un savukārt pēc tam tika izveidot jaunatnes lietu nodaļu. Šeit jūs arī redzat mūsu šī brīža darba schēmu, ka jaunatnes lietu nodaļas vadītājs koordinē tad jau trīs jauniešu centru darbus, un pa labi jūs redzēt tad uz kādiem gan dokumentiem, gan kā tiek balstīts darbs ar jaunatni. Un pēc tam mēs piedalījāmies Erasmus Plus projektos.
Sākotnēji apstiprināto projektu tēmas, protams, arī vietējiem novada jauniešiem bija svarīgas, taču tās bija vairāk globāli svarīgas, un, teiksim, jauniešu līdzdalība iesaistīšanās projektu sagatavošanā bija praktiski nekāda. Tātad tās netika balstītas uz konkrēti novada aktuālajām problēmām vai jauniešu interesēm. Līdz 2019. gadam mums nebija arī izveidots strateģiskais dokuments, uz kā balstīt darbiniekiem savu darbu ar jauniešiem. Tas tika balstīts uz novada domas, tātad izstrādāto jaunatnes lietu nodaļas nolikumu, kā arī uz regulārām jauniešu aptaujām, ko mēs veicām katru gadu par notikušajiem pasākumiem, viņu interesēm, lai varētu izstrādāt darbu plānu nākamajam gadam. Vēlos jums pastāstīt par projektu, kas tika balstīts uz jauniešu interesēm, tādējādi iegūstot ļoti daudz ieguvumus un lielāku vērtību projektiem, kur iniciatīva ir nākusi tieši no pašiem jauniešiem. Jauniešu vidū ļoti populāra kļuva fotografēšana un filmu veidošana. Tātad jauniešiem bija ļoti liela interese par filmu montēšanu, un visiem jau praktiski ir jau telefonu labu laiku, un pat ir nepieciešama varbūt ne pati vienkāršākā kamera, lai varētu uztaisīt kaut ko ļoti foršu. Un mēs domājam, kā šīs jauniešu intereses sasaistīt kopā ar sabiedrību un jauniešiem aktuālām tēmām, problēmām, piemēram, mobingu, depresiju, jo nevienmēr jauniešiem ir vēlme runāt, diskutēt par tik smagām tēmām. Šajā slaidā jūs redzat projektu Action attīstības ceļu, kas noveda pie ļoti kvalitatīvām četrām dažādām īsfilmām par jauniešiem svarīgām sociālajām problēmām, kuras tad filmas tapu projektu laikā. Filmēšanas apgūšana, mācīšanās vienam no otra problēma, izgaismošanas ar diskusiju lomu spēlēm, caur aktieru mākslu bija neformālais veids, tā runāt par šīm problēmām. Un tad mēs sasaistījām šīs jauniešu intereses kopā ar aktuālajām problēmām un atradām projektu kā veidu, caur kuru tad varētu jaunieši šīs filmas veidot. Un tālāk jau mēs ieguvām ļoti lielus rezultātus, varam arī skatīties nākamo slaidu, ka jaunieši tad vispirms viņi darīja to, kas viņiem tiešām patīk, un tas bija profesionāla līmenī ar profesionālu tehniku, pirmizrādi. Viena no īsfilmām tika demonstrēta arī Grieķijā īsfilmu festivālā. Tas jauniešiem deva vērtīgumu sajūtu, ka ir nelieliem resursiem, ir paveikts liels darbs, kas ir paliekošs, un tā ir arī, mēs uzskatām, ka tā ir arī tā projekta ilgtspēja. Mēs esam diezgan daudz arī dalījušies pēc tam arī Latvijā ar šiem projekta rezultātiem kā labu praksi. Tātad vēl mēs veicinājām jauniešu līdzdalību projektu veidošanā un ieguvām jauniešu uzticību. Ja? Kad mēs ieguvām lielāku atsaucību no jauniešiem, dažādos pasākumos un jaunos projektos, jo viņi redz, ka mēs tiešām darām to, kas viņiem patīk. Tagad pastāstīšu par otru projektu, kas norisinājās 2019. gadā, un tas palīdzēja mūsu nodaļai sakārtot un attīstīt brīvprātīgo darbu, kas ir viens no mūsu jaunatnes politikas stratēģijas uzstādītajiem mērķiem. Ja, tad mums ir izstrādāt jaunatnes politikas stratēģiju no 2019. līdz 2023. gadam, un solidaritātes projektes var dot mērķis, bija izveidot jauniešu brīvprātīgo darba grupu, kuri dotos uz vecpiepalgas pansionātu un rīkot senioriem dažādas aktivitātes, koncertus un dāvināt pašdarinātas rokdarbus. Jūs variet redzēt šajā schēmā, ka patiesībā tas ceļš līdz vietējiem brīvprātīgiem darbam ir ļoti garš un ļoti pat sens, jo mums sākās startautiskie Eiropas brīvprātīgā darba projekti 2014. gadā, tāpēc ir ielikts pirmais ķēdes posms, ir šie startautiskie brīvprātīgie darba projekti. Un gadiem ejot, tad jaunieši sākotnēji vēroja, kas tas vispār ir, kas ir brīvprātīgais darbs. Viņi piedalījās aktivitātē. Sākumā bija šī pasīvā līdzdalība, līdz beigās radās solidaritātes projekti, kuram pateicoties mums radās vesela jauniešu brīvprātīgā
grupa, kuri paši rīkoja aktivitātes. Un, principā, viņi paši projektu izveidoja. Ja? Tad, nu, kāds ir bijis šis attīstības ceļš? Nu, manuprāt, fantastisks, ka dabīgā ceļā izveidojās šī divpratīgā grupiņa, kur paši saredzēja novadā problēmu, ka ir sabiedrības daļa, par kuru neviens ikdienā neinteresējas un kuriem ir mazāk iespēju. Varam arī nākamo slaidiņu skatīties. Jā, tad es jau tikko minēju, ja, ka jaunieši paši bija tie, kas saredzēja, kad ir šī problēma. Un tālāk par ieguvumiem šis projekts noteikti veicināja, varam skatīties tālāk, šis projekts veicināja jauniešu starpā vēl tādu nebijušu saliedētības sajūtu, veicināja jauniešiem organizēšanas prasmes, un kas ir noticis tagad, ka mums ir noslēgti vairāk oficiāli līgumi ar pašvaldību, jā, par brīvprātīgā darba veikšanu mūsu novadā. Mums ir vairāk jaunieši, tad šis darba stundas tiek arī oficiāli uzskaitītas, un ir noteikti šie tiem brīvprātīgā darba pienākumi, un mēs esam tiešām arī gandrīt un priecīgi par šiem projekta rezultātiem, kas atkal ir par ilgtspēju, tad ilgtermiņā mēs esam nodrošinājuši tādu brīvprātīgā vietējo darbu, ja, kas mums ir attīstīt. Mēs saredzam vispār šos projektus kā iespējas, kur jauniešiem realizēt savus sapņus un idejas, un tādā veidā pildot arī strateģiskos mērķus un uzdevumus. Un tas arī no manas pusītes būs viss. Paldies! Paldies, Linda, par brīnišķīgo stāstu. Da mēs redzam, kā projekts uz projektu, katrs projekts var papildināt nākamo projektu un idejas un attīstīt dažādas iniciatīvas. Un tas, ko es vēl gribēju pateikt, ka tā attiecībā uz brīvprātīgo darbu ir bieži vien, ka pašvaldībās, un, piemēram, šī ideja vēl nav tā attīstījusies, un tad sākas vietējais brīvprātīgais darbs, un tad tiek attīstīts starptautiskais, bet reizēm ir arī otrādāk, ka tieši pašvaldība sāka tādiem starptautiskiem brīvprātīgo projektiem, lai ieviestu šo te ideju vietējā sabiedrībā, kas tas ir, un tad vietējie jaunieši arī motivējas, un tad tiek attīstīts šis te vietējais brīvprātīgais darbs. Paldies par šo pieredzi. Nu jā, par projektu veidiem labā ziņa ir tāda, ka ir gan jauniešu apmaiņas, gan solidaritātes projekti, gan arī brīvprātīgais darbs ir iespējas šos te projekti īstenot joprojām arī jaunajās programmās. Jā, paldies Lindai. Patiešām arī par šo atziņu par projektu nozīmi pašvaldības jaunatnes darbā attīstībā. Un tad noslēdzušais tas burbulīts no mūsu metodiskā materiāla ir sadarbības burbulis starp iestādēm un organizācijām. Un es domāju, ka mēs jau katrs pamanījām, ka visi, kuri stāstīja par savām projektu pieredzēm, noteikti pieminēja arī sadarbības partnerus, ar ko kopā tātad šie te projekti tika veidoti, tika sagatavoti ar kādu atbalstu. Un mūsu metodiskajā materiālā sadarbība ir tā kā metodiskā materiāla sākumā, bet šodien mums likās, ka to varbūt vajadzētu noslēgt. Un akcentējot tiešām šo to, ka jaunatnes politika ir starpnozaru politika, ko mēs visi zinām un saprotam, bet reizēm tad, kad mums ir jādara, tad mēs daram diezgan daudz vieni paši, un tāpēc ir pēc iespējas tomēr atrast tos cilvēkus, ar ko kopā sadarboties, un viena lieta, protams, ir šis te varbūt formālais veidojums, jaunatnes lietu konsultatīvā komisija vai konsultatīvā padome, kam pašvaldībā būtu jābūt pēc arī pēc jaunatnes likuma. Tas ir noteikts, bet droši vien, kad mēs varam arī izdomāt un saprast, vai tas ir vairāk kā lēmuma pieņemšanas institūts, vai tas mums ir vairāk kā tāds sadarbības modelis un sadarbības atbalsts.
Un jebkuram jaunatnes darbniekam, droši vien tie, kas jau strādo ilgstoši, jums šis viss jau ir, jums ir savas informācijas apmaiņas kanāli, informācijas apmaiņas sistēma, bet varbūt tie, kas ir sākuši vai strādā neilgāk, tas noteikti ir tas, par ko ir jāpadomā, kā iekļaut arī citus tos sadarbības partnerus tajā savā informācijas burbulī, lai viņiem arī tā jūsu informācija būtu svarīga, lai viņi to saņemtu un par to interesētos. Un, protams, ka veidojot šos te sadarbības partneru tīklus, ir jāsaprot, nu, ne jau visu laiku mums ar visiem ir jāsatiekas regulāri. Ir kaut kādi sadarbības partneri, ar kuriem ļoti labi ir veidot tādas regulāras tikšanās, bet ir sadarbības partneri, par kuriem jums ir jāzina, bet kuri jums ir palīgi kaut kādās atsevišķās aktivitātēs vai arī, ja ir kaut kāda krīzes situācija jūsu darbā, tā kā ir ļoti, ļoti labi apzināt un to noteikti ir jādara, ka šie te sadarbības partneri ir vairāk un jo vairāk jūs arī šīs te atbildības sadalīsiet, jo vairāk arī cilvēki atbildīgāk rīkosies un jums nebūs nu, vienam pašam jājūtas vienam pašam savā jaunatnes darba jomā. Un, protams, ka tie ir arī projekti, kas veicina šo te sadarbību, jo ja ir starptautiskie projekti, tad bieži vien sadarbības partneri atsaucas daudz vieglāk un ātrāk nekā, nu, teiksim, tādā ikdienas darbā, jo tas, nu, liekas varbūt nozīmīgāk, un tad pēc tam uz šīs te pieredzes balstīto sadarbību jūs atkal jau varat veidot ikdienā, ka tas bija arī Vecpiebalgas novadā tīši brīvprātīga darba sistēma veidojot. Nu, lūk, un ja mēs runājam par sadarbību, tad es aicināšu pastāstīt šo te stāstu, kas man liekas ir mums tas nozīmīgākais, nu neteiksim nozīmīgākais, bet man liekas, vai tas nav vienīgais novads, kas mūsu valstī nemainīs savus robežas, un tā ir Gulbene, un tāpēc es lūkšu Laurim no Gulbenes pastāstīt par pieredzi, kā viņi caur sadarbību veido attīstību savā novadā jaunatnes darbam. Lauri, tu esi? Esmu, jā. Labi, tad tagad tava uzstāšanās. Super, nu mēs varētu tad mēģināt, jā, pāriet pie tā pirmā slaida. Nedaudz vēlētos ieskicēt vēsturi vispār, kā tur pie mums, kas ir attīstījies Gulbenē ar jaunatnes jomā, tātad tā vēsture ir gana gara, sākās viss kaut kad 2000. Gadu pirmajā pusē, kad Latvija iestājās Eiropas Savienībā un sākās aktīvāka jaunatnes projektu darbība. Un pateicoties principā šiem projektiem un tādai biedrībai kā jauniešu klubs Dēms, pašvaldībā tika panāks tas, ka tiek izveidots jauniešu centrs bāze, šobrīd jau ir Gulbenes novada jauniešu centrs un ir atbildīgs par principā jaunatnes politikas un jaunatnes darba organizēšanu Gulbenes novadā. Pateicoties šim 2007. Gadā tiek uzņemts arī pirmais Eiropas brīvprātīgais, ar ko mums bija ļoti, ļoti veiksmīga pieredze. Kaut gan kopumā pa brīvprātīgajiem varu pateikt, ka pieredze ir ļoti dažāda, gan pozitīva, gan negatīva, bet katrā ziņā viņa ir interesanta un pamācoša, jo jebkurā gadījumā ir kaut kas paliek un ir kaut kādas atziņas pēc tā brīvprātīgā, ka viņš aizbrauc, ko tu atstāji sev arī nākotnē un turpmākajiem darbiem. 9. Gadā bija vēl viens nozīmīgs projekts, kas bija grupu Eiropas brīvprātīgais darbs, kur piedalījās arī ievērojams skaits vietējo jauniešu. Un ar šo projektu var teikt, ka sākās tāds nozīmīgs, organizēts vietējais brīvprātīgais darbs. Un pēc tam jau mēs katru gadu esam pulcējuši vairāk vai mazāk vietējos brīvprātīgos uz darbu. Un šeit, ja mēs runājam par iestāžu sadarbību, ir būtiski tas, ka ir dažādas Gulbenes novada iestādes, kuriem tad šis brīvprātīgais darbs ir
ir būtisks tieši vasaras periodā un ilgstošāk mēs koncentrējāmies tieši sākumā uz šo vasaras periodu, kur notika aktivitātes, pasākumi, pilsētas svētki un tā tālāk, kur šie brīvprātīgie tad varētu būt noderīgi. Un arī 2009. Gads ir vēl atpakaļ višku, jā, ievērojams ar to, ka tiek atvērti vēl divi jauniešu centri pagastos, un šobrīd jau kopumā ir novadā četri jauniešu centri, kas mēģina tad nosakt arī jaunatnes darbu visā novadā. Labi, ejam tālāk. Runājot par projektiem, es šeit vēlos uzsvert, ka projekts mums vienmēr neatkarīgi no tā, kas tur ir apakšā, ir līdzeklis kaut kādas lietas sasniegšanai. Tas nav cilvēka resurss, tas nav vienkārši papildus finansējums, nezinu, atalgojumam, mēbelēm vai visādiem loriņiem, bet tas ir galvenokārt tāpēc, lai sasniegtu kaut kādu reālu mērķi. Vai tās ir jaunatnes darbinieku mācības, vai tas ir papildus aktivitāšu organizēšana uz vietas, vai nu mēs mēģinam attīstīt kādu jomu, vai kā turpmāk es tur stāstīšu, mēs mēģinājām četri novadi sadarbojoties izstrādāt dokumentus. Jā, nu tad te jau minēts, ka novada iestādes izmanto projektus, arī jaunatnes projektus dažādu savu mērķu realizēšanai. Šobrīd varu lepoties ar to, ka mums ir arī viens sociālās aprūpes centrs, kurš ir uzrakstījis Eiropas brīvprātīgā darba projektu, un kuram viņš ir apstiprināts. Diemžēl šobrīd nedaudz tas viss ir aizkavējies dēļ Covida, bet man ir pārliecība, ka viņi uzņems šo brīvprātīgo, un tad varēs arī brīvprātīgais sekmīgi tur strādāt. Par projektu tātad, jā, 2017. Gadā mums tika apstiprināts un uzsākts projekts HELP, kura mērķis bija četros novados izveidot vai pilnveidot jaunatnes politikas plānošanas dokumentus. Un šeit bija iesaistīti Alūksnes, Gulbenes, Balvu un Viļakas novads. Viss kārtībā varēja pāršķīt slaidu, jā, uzminēja. Projekts tika realizēts kā trīs jaunatnes dialoga programma, un pats šis jaunatnes dialogs paredz to, ka tajā iesaistās gana daudz institūcijas. Tātad pirmkārt ir jābūt jauniešiem, otrkārt jābūt lēmumu pieņemējiem. Un kā mēs zinām, par jauniešiem lēmumus pieņem diezgan daudz institūcijas, sākot no skolām, beidzot ar pašvaldības administrāciju, pašvaldības deputātiem un ļoti, ļoti daudz citas personas. Un šajā projektā mēs arī centāmies iesaistīt maksimāli lielu skaitu no šīm lēmumu pieņēmējiem, lai tad mēs varētu sekmīgi realizēt mērķi un sasniegt to, respektīvi izstrādāt un pilnveidot plānošanas dokumentus, lai tie būtu skaidri gan lēmumu pieņēmējiem, gan jauniešiem. Un abas divas puses ir piedalījušies to izstrādā, līdz ar to nevienā brīdī nevar pateikt, ka es par šādu dokumentu esamību neko nezināju un tā tālāk. Par kvantitatīvajiem rādītājiem jūs varat izlasīt. Jā, oficiāli mums bija pieteiktas un norisinājās 13 aktivitātes. Reāli viņu bija vairāk, jo mums vienkārši bija nepieciešamas arī vietējās aktivitātes, jo šeit ir uzskaitītas pamatā tās lielās aktivitātes. Bet notika arī vietējo darba grupu tikšanās, notika svida analīžu vairāki tur posmi un tā plānošanas dokumenti un tā tālāk. Un piedalījās tātad vairāk nekā 500 dalībnieki, no kuriem, nu es teiktu, tā 150 droši bija lēmumu pieņēmēji. Jā, nu tātad, ja mēs runājam par sadarbības prizmu, tad šeit tas pamatā bija tā, ka tas balsts bija jauniešu centri, sadarbojās četru novadu jauniešu centri un jaunatnes darbinieki savā starpā, lai sasniegtu mērķi. Un tālāk jau pakārtoti tam visam bija piesaistītas arī skolas, lēmumu pieņēmēji, tātad pašvaldība, pašvaldības iestādes, administrācija, deputāti un tā tālāk.
Jā, un pateicoties šim projektam, Gulbenes novadā šobrīd ir aktuāls, joprojām dzīvot spējīgs jaunatnes plānošanas dokuments. Jā, un nedaudz šeit bija iesaistīta arī Rudīte, jo pirms vispār sākām projektu, es piedalījos vienās mācībās, kur mērķis bija izstrādāt plānošanas dokumentu. Mēs termiņu nokavējām aptuveni par gadu, bet viņš tāpā. Lūk tā, varbūt ir kādi jautājumi šobrīd, laikam es tā diezgan haotiski, bet izstāstīju visu. Aha, paldies, Laura. Jā, man liekas, ka nu, jā, jūs droši vien esat arī mazliet privileģēti tiešām arī tāpēc, ka jūs neskar šī te reģionālā reforma un jūs varat visus dokumentus turpināt un ieviest un nav jāpārdomā jaunas sistēmas. Un man liekas arī ļoti tiešām atzīstami, ka katrs no prezentētājiem ir nu, uzsvēris šo te projektu nozīmi tieši jaunatnes darbā un tajā, kā tas ietekmē arī jūsu darbu ar jaunatni ilgtermiņā. Tā kā jā, paldies Laurim un visiem prezentētājiem. Jā, es nezinu, vai vēl kaut ko par projektiem mēs pieminam, vai ir kaut kādi jautājumi izskatās, ka pagaidām nav. Es domāju, ka droši vien jums ir iespēja arī iepazīties ar šo metodisko materiālu, un metodiskajā materiālā ir vēl citi arī projekti piemēri, gan šie, gan arī citi, un tiešām mēs nu, ļoti ceram, ka tas kaut kādā veidā jūs mudinās izmantot projektu iespējas arī turpmāk. Jā, materiāls ir pieejams jau starptautisko programmu aģentūras mājaslapā. Un varbūt noslēdzot, ja vēl kāds jautājums uzrodas, tad droši, bet noslēgumā mēs arī gribētu padalīties ar projektu iespējām šogad, ko aģentūra piedāvā. Kā jau es minēju, tie ir gan Erasmus Plus, gan Eiropas Solidaritātes korpusa projekti. Šeit ir arī pierakstīti termiņi šajā gadā un arī jaunas politikas valsts programmā, tas, kas ir zināms, ka tikko ir izsludināts, ka līdz 24. maijam arī var iesniegt projektu konkursu atbalstu jauniešiem COVID-19 pandēmijas radoto seku mazināšanai. Un tas jā, no savas puses novēl tiešām izstrādāt projekts, iesaistīt jauniešus un iesaistīt arī visus tos, kas strādā ar jauniešiem, jo tieši kā jūs arī iepriekš dalījāties ar savu pieredzi, tad līdzdarbojoties un iesaistot šos te jaunatnes jomas spēlētājs projektos, tas arī veicina tādu jaunatnes darbu ar jaunatni atpazīstamību novadā. Un līdz ar to, protams, pie atpazīstamībai līdzinās arī, teiksim tā, atbalsts, visa veida atbalsts lēmumu pieņemē pus. Tā kā tas ir tas, ko es novēlu visiem arī turpināt šo te darbu. Un Rudīt, varbūt tev ir vēl kas sakāms, pirms mēs dodam. Jā, bet tikai neslēdzieties ārā tie, kas skatās tiešraidi vai tie, kas ir Zoomā, jo, ja jūs atceraties, tad mums vēl būs stāsts no Renātes par metodisko materiālu, ko pašvaldības ir saņēmuši sakarā ar administratīvu teritoriālo reformu. Jā, bet no manas puses paldies, un tiešām, ja ir kaut kādas lietas vai tēmas, kur jums liekas, ka es un droši vien arī Ieva var jums palīdzēt vai vienkārši gribās parunāties, droši varat kontaktēties, jo, nu jā, jo kā jau es te bieži minu, jaunatnes darbs ir tā mans hobijs un aizraušanās un ticība, tā kā es esmu gatava arī parunāties tāpat, ja kādam ir pilnas sirds, droši vien Ieva arī. Jā, bet paldies visiem par pacietību. Jā, un pirms mēs dodam vārdu Renātei, es gribētu arī teikt liels paldies mūsu pieredzes stāstu dalībniekiem. Brīnišķīgi ilustrējāt reālos piemērus, kā tas notiek dzīvē. Un vēlreiz varbūt atgādinu, ka projektu veidiem, kurus mēs iepriekšējā slaidā rādījām, ir arī kolēģi no aģentūras ir veltījuši katram veidam tādu webināru, kurus jūs varat atrast jaunu starptautisko programmu aģentūras YouTube kanālā, un kā arī sekot līdz dažādām jau iepriekš izskanējušām iespējām
piedalīties gan projektu darbnīcās, gan mācībās par šo te projektu izstrādi. Nu, lūk, tad mēs tad beidzam šīs dienas tēmu un aicinām Renāti lūdzu pievienoties un pastāstīt par šo materiālu. Jā, sveiki visiem. Man tiešām bija prieks klausīties šos pieredzes stāstus. Un tas bija tāds drusku atpakaļ metiens pagātnē, kad es savulaik strādāju Lielvārdu novada pašvaldībā par jaunas lietas speciālistu un darbinieku. Un tad man ir, protams, elki tam, kādam būtu jābūt ideāli pašvaldību darbam, bija Gulbene, mans vienmēr favorīts. Mēs arī braucām uz pieredzes apmaiņu, un arī Kristīna ar Jelgavas novadu ir joprojām viens no maniem iedvesmas piemēriem par to, kā veiksmīgi attīstīt darbu ar jaunatni. Un arī mūsu jaunajā materiālā Kristīna un Gulbe, atvainojos, Jelgavas novads ir iekļauts kā piemērs. Jā, bet es nebūšu baigi garā, jo jums bija solīts, ka apmēram šo laiku mēs jau beidzam. Es domāju, maksimāli 5 minūtes, ko es jums pastāstīšu, jo es ceru, ka visi jau ir saņēmuši šo dokumentu savos ēpastos, vai vismaz pašvaldību vadītāji ir viņus jums atsūtījuši, bet jā, mana problēmas vienmēr sāka ķerties pie lietas, iedomājusies, ka visi zina, kas es esmu, bet tātad vēlreiz es esmu Renāte no Latvijas jaunatnes padomes, un jā, un jaunatnes darbs laikam ir mana sirdslieta, jo pati sāku kādā 5. klasē darbojoties skautu un gaidu vienībā savā pašvaldībā, no kurienes nāk Ikšķelē, tad pārgāju uz citu organizāciju, kur bija vairāk kā jaunietis jaunietim darbinieks, un tad jau mans gaids tālāk aizveda Eiropas brīvprātīgā darbā, kur strādā jauniešu centrā, tad no turienes atgriežoties arī pats sāku strādāt ar jauniešiem pašvaldībā. Apstiprināju statistiku pēc 3 gadiem izdegu un pametu jaunatnes darbu uz kādiem 5-6 gadiem, un nu esmu atgriezusies atpakaļ jomā, bet šoreiz Latvijas jaunatnes padomē un vairāk tādā plānošanas procesā un nepraktiskajā darbā ar jauniešiem. Un tagad sveiciens jums visiem un mana cieņa un apbrīna, ka jūs joprojām ir sevišķi ilgadējie jaunatnes darbinieki to darat un zinat, kā ar mūsdienu jauniešiem strādāt, jo es ik pa laikam darbā Latvijas jaunatnes padomē saprotu, ka es esmu jau vecs un es nesaprotu, ko tiem jauniešiem vajag un kā ar viņiem strādāt, tāpēc es apbrīno jūs, kuri to joprojām dara un māk darīt un lūdzu turpināt to darīt, jo tas ir ārkārtīgi nepieciešami un vajadzīgi. Bet jā, mūsu rokasgrāmata nāca kā iniciatīva no Latvijas jaunatnes padomes stratēģiskā projekta, kur mēs gribam tā kā vērst uzmanību tieši darbam ar jaunatni pēc ATR, un lai tas būtu daudz kvalitatīvāks un pārdomātāks, un kā mēs smējamies kaut kāda jauna lapas puse varbūt apvienotajām pašvaldībām, lai saprastu, vai esošās sistēmas strādā vai nestrādā, varbūt ir kaut kas jauns jāliek, un varbūt nekas nemaz nav jāmaina. Un šajā rokas grāmatā, tā kā es varu tikt jau spriekš, es tiešām īsi izskriešu, jo šodien mēs viņu arī publicēsim LJP mājaslapā, un ja jums viņa vēl nav ēpastos, lūdzu prasiet saviem pašvaldību vadītājiem un sekretāriem, jo mēs izsūtījām gan uz oficiālo domas ēpastu, gan arī uz pašvaldību vadītāju ēpastiem šo materiālu, un principā tur ir apvienots viss jau tas, ko jūs šodien stāstījāt, un tas ir principā materiāls tiešām vairāk politikas plānotājiem un lēmumu pieņēmējiem, lai viņi saprot, kas ir darbs ar jaunatni un kāpēc tas ir svarīgs. Bet mums likās arī svarīgi jums darīt zinām par šo materiālu, jo visbiežāk viņi to forvardēs jums, vai arī, nu, tā kā, lai jūs zinat, ka viņi ir jāpabaksta, ka šāds materiāls ir. Un tad materiāla pamatā ir arī izmantots, varbūt bijā dziedējuši, kad šī gada sākumā Izglītības un zinātnes ministri arī tā kā prezentēja tādu atdies pazuda vārdi, starta paku, starta komplektu darbam ar jaunatni pašvaldībās, ko viņi tagad sistemātiski plāno arī, nu, tā kā
uzlabot un saprast, kas un kā, un tad tur bija vairāk elementi, un visi šie elementi arī šajā rokas grāmatā ir ielikt. Un, principā, nekas jauns jau tur nav, tur ir viss tas, kas ir, principā, likumā, un salikts kopā, kāda ir darba ar jaunatni veidi, kā sastāv darba ar jaunatnes sistēma pašvaldībās, kas būtu jāņem vērā, ja, kad ir gan jaunatnes darbinieki, gan atbildīgā iestāde, gan darbinieki, kas ir brīvprātīgie organizācijas, kas var būt lielisks piemērs, lūk, kā rekur Kuldīgā minēja, kad viņi saprat, ka viņi var nevis, piemēram, ņemt koordinātus, kuriem maksā, bet tie ir brīvprātīgie, jo brīvprātīgo darbu mēs arī taču veicinam un ir jāveicina, un tas arī ir lielisks piemērs, kā var papildus resursus iegūt tam vienam cilvēkam, kas atbild par visu novadu darbā ar jauniešiem. Un atgādinam noteikti arī, ka ir finansējums jāparedz, un tas nav tā kā igadējā budžeta ietvaros, bet jābūt tiešām skaidram un konkrētam, jā, un tā, un jā, es vienkārši izskrienu aši cauri viņam, jo es domāju, jūs ar viņu iepazīsieties vēl, un tas pats galvenais, ko tā kā es gribētu minēt, ir tas, ka mēs esam pielikuši arī sasaist ar nacionālu līmeņu plānošanas dokumentiem, kas iespējams dažbrīd aizmirstās gan tiem, kas tos dokumentus sastāda, gan jaunatnes darbiniekiem, un tad esam nosaukuši visas, kuras kaut cik pieskarās jauniešiem, un tad arī, kur ir šeit, ir tāds tiešām ekskluzīvs LJP izveidots Excelis, kas ir vienkārši izkopējis no visām pamatnostādnēm valstī, kur ir minēts kaut kas par un ap darbu ar jauniešiem, atsauce, un kāpēc tas jums ir svarīgi, pirmkārt, lai saviem vietējiem deputātiem un pašvaldības vadītājiem pastāstītu, ka tas darbs ar jaunatni tiešām ir vajadzīgs, un viņš parādās daudzos valsts politikas plānošanas dokumentos, un otrs pavisam praktiskais atsauce rakstot projektus, kur jūs varat teikt, lūk, šajās un tajās pamatostādnēs ir minēts, ka mums ir jādara šis un šis, ar šo projektu mēs tad arī to panāksim. Un jā, un tad, protams, arī noderīga literatūra, kur patiesībā ir arī atsauce uz šo materiālu, ar ko jūs šodien iepazināties, ja, un vēl dažiem citiem. Bet tas galvenais, jā, pārstāšu ekrānu dalīšanos, tas galvenais, ko es gribēju arī pateikt, nu, ko tālāk, jūs visi esat saņēmuši, vai, ja kāds vēl varbūt pie viņa vēl nāk šis ēpasts, jo mēs pagājušās nedēļas otrā pusē vairāk izsūtījām šo dokumentu, kas tālāk? Tālāk ir tā, ka jūs varat droši rakstīt mums Latvijas jaunatnes padomei un aicināt uz konsultācijām, tās būs bezmaksas, nebūs pašvaldībai mums nekas jāmaksā. Mēs šo daram arī projekta ietvaros, kā jau visu darbu ar jaunatni notiek. Un labprāt, arī kopā ar Izglītības un zinātnes ministriju vairāk gan bijām plānojuši pēc ATR, tā kā tikties, lai runātu, nu kā tad labāk būt, bet es zinu, ka jau šobrīd arī notiek sarunas un dažādas sanāksmes, kur jaunie novadi nāk kopā un runā, kā labāk un varbūt kāpēc tam ir jāpievērš nozīmīgums, tad es vienkārši jūs visus aicinu tiešām sazināties ar mums, Latvijas jaunatnes padomi, mūsu ēpas ir super vieglas, ljp@ljp.lv, es arī viņu iemetu čatā, ja nu kāds nesaprata, kurus burtus es saucu. Un droši aiciniet mums konsultāciju, kur mēs gribam tā kā jūsu tiem deputātiem iedvesmot un iedot iedvesmu un jums atbalstu, ka darbs ar jauniešiem ir svarīgs arī pēc ATR un ir svarīgs šī sadarbība un pievērst kvalitatīvu uzmanību tam, ka viņš notiek. Un droši vien visiem ir šis neatbildētais jautājums tieši par plānošanas dokumentiem, ko darīt, ja piemēram pašvaldība X bija tikko izstrādājis vienu un pašvaldība A otru un pašvaldība B trešo, vai mēs viņus visus sametam kopā vai taisam pavisam jaunus, tad arī uz šiem jautājumiem tādā sanāksmē labprāt arī atbildēsim. Lūk, jā, un mums plānots ir vismaz pie 20 pašvaldībām doties, bet mēs domājam, ka kopā ar IZM mēs arī varētu pie visām 42 jaunajām pašvaldībām doties
un tā došanās varbūt gan šādā veidā Zoomā, gan ja atļaus iespējas arī klātienes tikšanās, tā kā vienkārši droši rakstiet, ja jums ir vajadzīga palīdzība un sazināsimies. Piemēram, mēs jau 19. maijā dosimies uz jauno, dosimies fiziski vai vēl Zoomā, nezinu, bet jā, teikšu, ka dosimies uz Dienvidu Kurzemes jauno novadu, kur mūs, piemēram, Ance no ideja mājas uzaicinājuši šādu sanāciju, jo viņš šobrīd arī ļoti aktīvi savā starpā jomā iesaistītiem komunicē, kā dzīvot tālāk pēc ATR. Tad otra lieta, kas tālāk noteikti te jau minēja, bet zinot, esot klāta jaunatnes politikas valsts programmas un pamatnostādņu plānošanas procesā, zinu, ka arī būs iekļauts valsts programmā projektu konkursu tieši pašvaldībām, lai veicinātu jauniešu iniciatīvas un sadarbības, ja, kā jau vienmēr, bet arī tur noteikti skatieties projektu konkursu, kas noteikti palīdzēs jums darba ar jauniešiem vairāk stiprināt jaunajos novados. Un tad arī šis jautājums par plānošanas dokumentiem, manuprāt, super svarīgs ir atgādiniet saviem pašvaldību vadītājiem, kad varams arī ir piešķīris diezgan liels finanšu līdzekļus, lai veidot tieši plānošanas dokumentus jaunajās pašvaldībās, un tad te īstais laiks jums atgādināt, lai neaizmirst arī par jaunatnes jomu, kad tiek šie plānošanas dokumenti veidot. Un katrai pašvaldībai jaunas veidotāji saprot, ir piešķirts finansējums, ko pašvaldības var saņemt, lai tieši šos plānošanas dokumentus jaunos veidotu. Un trešais, jā, bija šis trešais, un ceturtais, protams, mūsu mīļais Erasmus, es gan neesmu iedziļinājusies vēl jaunajā programmā, jo tu biji jādara manai kolēģi, un tad, kad viņi to prezentējis, nebija tieši tajā sanāksmē darba iekšējā, bet vienmēr sakot, tikko paskatījos Eiropas solidaritātes korpusam, vairāk kā 1,2 miljonu Latvijā, ko arī jūs varat tātad izmantot, lai veicinātu darba ar jauniešiem, jo kā līdz šim, kur šie brīnišķīgie piemēri ir darījuši, jo Latvijas jaunatnes padome 19. Gadā arī veica pētījumu, un protams, kad, nu, tas bija tieši organizācijām, ka lielākā daļa dzīvo no projektiem. Bet, ja mēs skatāmies, ja projekti ir tādi, kas katreiz papildina iepriekšējo projektu un tiešām ir tāda ar ilgtermiņa ietekmi, tad jau nav slikti dzīvot no projektu uz projektu. Sliktāk ir tad, kad katrais projekts ir par citu tēmu un varbūt nesavēlks kopā ar iepriekšējo. Bet jā, es domāju, te ir ļoti daudz jau, kā jomā saka, dinozauru un pieredzējuši cilvēki, kas saprot, ka projekti ir lieliski iespēja ar šī ilgtermiņa ietekmē. Nu, lūk, tas arī, arī viss no mums, Latvijas jaunatnes padomē, skatos, Inita ir rakstījusi, kad neliela kritika, ja, kad, vai ne, vai kritika man nesaprotu, vai pašvaldībai, kad apsveicam, ja arī pašvaldības vadība iepazītos un ņemt vērā pieredzi, kas strādā jau gadiem. Mēs tiešām, es zināju, kad arī tajā Rūpas grāmatā mums, mēs varētu iekļaut ļoti daudz labas pieredzes piemērus, bet mēs nevarējām visus iekļaut, tāpēc lūdzu, neviens neapvainojieties, ja jūs savu pašvaldību tur neredzat, un tas nenozīmē, ka jūs esat kaut kāds sliktāk vai kāds vienkārši mēs kopā ar IZM un ISPA skatījāmies, ka šie varētu būt tādi vai svaigākie, vai interesantākie piemēri, kas pierādīja to, kad arī projekti var palīdzēt. Bet tiešām, lūdzu, neņemiet ļaunā, ja mēs kādu neesam iekļauši. Un jā, vienkārši droši sazinieties ar mums un IZM par šīm konsultācijām, ja jums tādas nepieciešams, ka pat ja jūs visu lieliski zinat, bet jums vajag vienkārši atbalstu, kas saka, jā, jaunatnes darbinieks pareizi visu saka, un tā tam būtu jābūt, tad jūs arī varat droši mūsu uzrunāt, jo šajā gadījumā mēs tiešām gribam jūs sniegt tā kā atbalstu un palīdzību šajā procesā. Lūk, viss no manis, ja Ieva un Rudīte varbūt vēl ir kaut kādi noslēguma vārdi, tad viņas var teikt, bet principā laikam seminārs beidzas. Paldies, liels, ka varēju pastāstīt šodien. Jā, paldies Renāte, par to plašo stāstu par piedāvātajām iespējām. Kā paldies tev.